Man liekas, ir tā, piemēram, par to video. Ja mēģināt kaut ko tādu pildu taisīt, pats svarīgākais jau būtu saprast, vai tu pats esi piedzīvojis to, ka tev izstrādā no tās vīdes, no tiem pārējiem. Ja tu esi tas veiklais čalis, kurš neko tādu nav piedzīvojis, vai meiteni, kuriem viss īstenībā ir kārtībā, un jūs tagad mēģināt piedalīties tajā konkursā tikai tāpēc tādu balvu, baidos, ka nekas tur nesanāks. Bet, piemēram, es domāju, ja es pats kaut ko tādu darītu, un mēģinātu taisīt tādu video, vai filmu, droši vien, ka es sāktu ar interviju. Droši vien, ka es sāktu vienkārši paskatītos apkārt un saprast, kurš tad manā klasē no tiem draugiem, kas man ir visriņķīgi, kurš tad ir tas atrādītais, tas izstumtais, tas, kurš ar kuru neviens nedraudzēs, kurš ir viens pats, par kuru nav skaidrs, kur viņš vispār dzīvo, un īstenībā par kuru nav arī nekāda interesa. Tikai, ja tā uzmanīgi pavērot, redz, ka tas cilvēks īstenībā ļoti augsts ar tādas draudzības un sapratnes, bet, kurš tad viņi draudzēsies, ne? Un tad tavs pirmais solis, gan veidojot šo videoklipu, gan vispār pašam kaut ko darot un cīnoties ar šo parādību tavā klasē, būt pieeja viņam klāt, izrunāties un taisīt tā. Man liekas, ka taisīt interviju ar viņu. Vismaz pamēģināt, redz, kas tur sanāk, ko viņš izstāsta. Jo iedomājies, tu jau pats to nebūs piedzīvojis, to, ko viņš piedzīvo. Tu uz lietām skaties savādāk, nekā viņš tās redz. Ja tu spētu parādīt to, kā redz viņš visiem citiem, es domāju, tad būtu ļoti liels efekts. Pirmkārt, tavā klasē, tajā vidē, par ko arī ir stāsts, par ko lielāk cīnīties nevajag, vai cīnīties par to, ko tu redzi sev apkārt. Lielāks mērogs nevajag pret globālo sasilšanu uzreiz cīnīties, vai kaut kādām tādām lietām. Vajag redzēt cilvēku sliņķī. Tā būtu tāda diena. Un pat nezinu, ko lai vēl tādu izstāst. Piemēram, man kādreiz, tas drīzāk ne par video runa. Tas tā, kādreiz, kad mums pašiem būs ģimenes un bērni, tad sūtiet savus bērnus bērnu dārzā. Tāpēc, ka es, piemēram, bērnu dārzā negāju, tad, kad pirmo reizi nonācu pirmajā klasītē, man bija briesmīgi. Es tiešām biju tas cilvēks. Neviens jau speciāli man neatstūja. Protams, ka nē. Bet man bija bail runāt. Es nemācēju runāt ar vienu. Es nemācēju nevienu sabraudzēties. Tas bija briesmīgs laiks. Kaut kā pusgads pirms tās negājas. Tā kā šādas sajūtas es esmu jutis. Es zinu, kā tas ir. Vēl tāda ideja varētu būt, ja tā tev palīdz. Tad, kad tu taisi to videoklipu, nemēģināt taisīt to tā, ka tagad mēs sastājamies kaut kādi 10 vai 15 vai visa klase un visi korīgi sakam, mēs esam pret iztumšanu, mēs esam par draudzību, tad no šādas deklarācijas un tāda kliedziena nevienam neko labi nav izdarījuši un arī, es domāju, konkursu kārtā tādēļ augstus punktus nesasniegsim. Es, piemēram, ja es kaut ko komentēju par to, kas notiek skolā vai klasē, es kā režisors paliktu aizskatā. Varētu runāt virsū par kādu tekstu, to, kur tu gribi, lai to tekstu, kas tev liekas svarīgs, būtisks, ko tu gribi pateikt, to var pateikt tā, ka tevi pašu nemaz neredz. Jo vajag rādīt īstenībā to parādību, nevis sevi. Un sevi, un ko tu sev rādīs, ar tevi viss kārtībā. Ir jārāda parādību, pret kuru tu cīnies. Tad nav svarīgi savu sevi parādīt. Un to tu kaut kādā brīdī, protams, tu vari izdarīt kaut kādā kontekstā. Ja tur sanāk kopā tiešām visi klasi. Bet mans ieteikums patiešām būtu izvairīties no tā, ka visi sanāk korī un vienā balsī runā kaut kādus sarunātus tekstus. Es noticu tikai dzīvām lietām. Tu arī notici tikai dzīvām lietām. Tu notici tam, ko, tai valodai,
tam runas veidam, kāds jums ir klasē. Un nevis kaut kādiem tādiem tekstiem, ko mēs kopā reizē sakām. Tad valodai, kurā tu runā, arī jābūt ir pavisam vienkāršai, tai valodai. Es jau nezinu, kā tā ir īstenībā klasē. Bet tā jābūt jūsu klases valodai. Tā, lai būtu saprotams, jebkurā skolā, jebkurā vietā. Tā, lai būtu saprotams teviem vienaudžiem. Tā, lai būtu saprotams tiem, kuri šobrīd ir atrodas tajā izstumto statusā, lai ar viņiem būtu drosme kaut kāda nākt pie tevis un saprast, kā varbūt šoreiz ir tas brīdis, kad arī viņi drīkst uzdrošināties, tuvoties tiem veiksmīgākajiem, vai teiksim, tiem, kuri labāk var draudzēties, labāk var atrast kontaktu viens ar otru. Tas būtu ļoti svarīgi. Es domāju, ka veiksmīgs variants varētu būt veidot videoklipu, nevis īsfilmu. Tāpēc, ka vidēji dziesma ir 3,5 minūtes gari. Baidos, ka neviens ilgāk arī negribēs skatīties. Un taisn runājot par to, ka īsfilmu, runājot par to videoklipa standārtu, to izmēru, kāds viņš ir, būtu labi arī atrast tādu dziesmu, kas tev vislabāk patīk. Kuras teksti, vienalga, vai tie ir angļu, vai krievu, vai latviešu valodā, vēl ir no starpības, kuri tev šķiet atbilstoši tai tēmai, par kuru mēs runājam šobrīd.